со сготовище збавилось. Осінь, та свій збущей. Ну-ку, айзі. Ну-ку, лабвакар вісім бурвігаєм скатītājiem. Vai labrīt, vai labdien, kur nu kurā laikā skatās šo videoklipu, bet jau ceturtā Call of Duty Vanguard epizode ir jūsu acu priekšā. Nu ko, turpināsim šo burvīgo piedzīvojumu. Kopā, kā jūs atceraties, pagājušā epizode bija tā diezgan tāda interesanta. Mēs tur palidojām ar lidmašīnu, palidojām. Un beigās tad mēs atapāmies kaut kādos, tur es nezinu, kur mēs tur atapāmies, bet noslēdzās epizode ar to, ka mēs tur kaut kād, tas mūsējais čals mūs tur apklāja ap kaut kādiem šitiem ten krūmiem, tad mēs pamodāmies, un tad, principā, epizode arī beidzās. Nu ko, un tāpēc arī mēs turpināsim tūjās iesākt to, bet pirms mēs sākam, mīļie skatītāji, jūs jau zinat, tēņa nekur nav pazudus, viņi ir vēl joprojām šeit. Tāpēc padzersimies citronu. Medutiņu un ingveru. Čiers! Kas var būt labāks par šo? Nu ko, dāmas un kungi, joprojām shoutouts nevienam citam kā Sony PlayStation Latvija. Kuldons joprojām spēlē uz PS5. Ja kāds vēl nav piesakojis Sony PlayStation Latvijai Instagramā, nu tad visi linki ir aprakstā, arī playlists ir aprakstā. Uz Call of Duty, nu iegadījumā kāds vēl nav ieraudzījis, jā. Davai, mīļie, turpinām, es arī gribu ātrāk turpināt, skatīties, kas te būs tur tālāk. Protams, pirms mēs sākam spēlēt, uzliekam austiņas, jā, obligāti. Un īstenībā, es tikko pirms sāku filmēt epizodu iegāju, paskatījos, kas notiek vispār ar laiciņiem, jā. Kas notiek zem pirmās epizodes, zem otrās un zem trešās. Es paskatījos, zem pirmās epizodes ir 1200 laiks. Tas ir vienkārši crazy, paldies man milzīgs. Otrā epizode, ja nemaldos, ir 900 laiks. Tur vēl sotaciņš pietrūks līdz 1000. Un trešā epizode ir bišķiņ pāri 800 laiks. Tur pietrūks 200. No, nezinu, vai mēs dabūsim zem visām epizodēm 1000, bet varbūt tomēr dabūsim. Tāpēc, can we smash? Viens? Ok, can we smash? 1000 laiks! Jau tagad zem šīs epizodes. Nu, un tad būs zaibīs. Tāpēc tiešām milzīgs paldies visi tie, kas saspiedīsos laika podziņas. Milzīgs appreciated par laiciņiem, jo laiciņi, ticiet, mani motivē johaidi ar ārā, ja? Nekas cits, tikai laiciņi. Tāpēc iespiežam laiciņu, nepažaulēm. Nu ko, davai, valkam austiņas, hopā! Ir, austiņas ir virsū. Nu ko, turpinam piedzīvojumu, vai ne? Davai, spiežam campaign un let's go! Tā, kas mums tagad jāņem ir? Šitas ten Numa Trail, ja? Nu davai, spiežam Numa Trail un let's go! Resume, jā, resume. Iedomājieties uz... Ew, pacanī, re kur ir? Tā ir tā vieta, kur mēs apstājāmies. Ew, kas tur ir, es nesaprotu. Crouching and moving slowly will make... Bļa, es nevaru. Ew, es iesprūdu, veči. Crouching and moving. Pagaid, kur es esmu kaut uz fucking purvā kaut kādā, bļa, džungļi, bļa. Tie ir džungļi, joptai. Ew, nu kas tas ir, es iesprūdu? Ā, tad mums nevar iet. Nu, davai, pa džungļiem augsim, jā? Es būšu tā kā tāds Tarzāns, johaidien. A, man stroķis nav, ew, veči. Man nav stroķis. Man nav nekā. Es nevaru neko izdarīt. O, press uz augstu fokusu. Veči, es redzu savu sienu. Tu pieduries? Ew, tas kaut kāds abilities viņam ir, ne? Es savu sienu redzu. Ķipā, redziet tā tur labajā apakšājā malā? Ķipā tāda acteņa, un tā kā viņa laikam piepildās, es varu uzspies, un tad es redzu cauri visu, nu, cauri... Ew, bet man nav ierocis, veči.
Ir baigā dirsā. I'm coming, buddy. Mateo, I'm coming, buddy. Ā, pie tā čala es tipa eju, ja? Pie tā čala, kas man tur apklāja. Apklāja ar tiem zariem, ja? A kā var izslēgt ārā? Ai, nevar izslēgt. Reku čalas priekšā. Eju, bet pacanī, tai baigā žopa, blin. Eju, reku pacanī. Diffuse. Ew, Jakey, dirsā ir. Ew, viņi iet. Ew, viņi man nepamanīs. Man ir kaut kāds, es nezinu, kas tas ir. Tas nav kārdziņš, tas ir huizin kas. Eju, pacanī, es nezinu, ko darī. Es eju pareizi. Ā, reku, man tur jāiet, reku, ir. Es dzirdu viņus. Reku, ir. Es nevarēšu te apkārt apiet. Rekur. Tā. Džeki, šitā ir kaut kāda sneaky misija. Es nezinu, kā... Vai iet ar viņiem vienkārši šaudīties ar viņiem? Es nezinu, man bail. Oh my god, re, kur čals, blin! Re, ko viņš ir? Viņš stāv uz vietas, blin! Tu nopietni! Viņš reāli stāv uz vietas! Paskaties! Ne? Ew, viņi tur pārāk daudz ir, veči. Paskaties. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tu fucking dirs. Labi. Huiņā, blin. Viņš stāv uz vietas, prikiņ. Man liekas, ka šī nav laba doma pušot, bet nav variantu pacanī. Izredēšanās. Es zināju, ka tā būs, bļeģi. Jop, tvoju maļu, bļeģi. Suka jobanā, bļeģi. Kroplis, bļeģi. Nē, te nebija tā jādara. Es izvēlējos nepareizot. Nebija. Šitas jādara paļubam klusībā. Tāpēc arī bija tur krauč. Šis paļubom bija jādara klusībā.
Bre, ti je kao od Japanji, blin! Kurvi, nīres neredzu, bļeļ! Es pamēģināšu pa šeien. O. Varēju, ka tur ir? Lānām. Komandarīt! Arī kur ir? Blin, es pareizi atnācu! Zaibīs! Pārlādi. Wow. Kāds rādžiņš, dvai, come on! Blin, šitādas klusās misijas man nepat... Man patīk normāli, kur var pašaut. Šitās kaut kādas klusiņās, blin. Evis dzirdi, čals! Kur jāiet? Pidaras! Nahuj! Šķīpacenais, bļeļ! Suka, jebanā, bļeļ! Es nodrušu, nahuj, bļeļ! Kas man jādara? Es nedrīkstēju šaut? Sukas, bļeļ! Japonci, bļeļ! Puisīt, nāc pārbaudi! Nāc! Nu manā, kuģiblai čālīlī, holī! Holī, čikaļa, holī, hālā! Come to me! Rāpies iekšā, puisīt! Nu rāpies, paskaidz, ko tavs brālīts! Rāpies iekšā! Ak, tu nerā? Nāc! Nāc iekšā! Nu nāc! Bļēd, suka! Pidaras, bļēd! Jebni Japāņi, bļēd! Tu neesi nekas, tu esi fucking Japānis, bļēd! Saprati, bļēd? Es bomzis, bļēd! Suka, Japāņi, bļeļ! Es jūs drāzīšu, sapratāt, bļeļ! Man pilnīgi pohuj, kas jūs esat, bļeļ! Aizsūtīšu balto karogu ar fuckingo sarkano apli pa vidu, bļeļ, apakaļ uz mājām, bļeļ! Esmu džungļos, sapratāt, bļeļ! Esmu džungļos, esmu Tarzāns šinī, bļeļ, kortā, bļeļ! Esmu Tarzāns, sapratāt, bļin? Kās tie pa trapiem, bļin? Domājat, ka es iekāpšu tajā trapā, bļin? Huju, bļin! Nekus tur ir? Nu, ko, bļē, jobiši! O, bļē! Skrien! Nākuj! Pārgriezīšu tu rīkli kropli, bļēļ!
сука, ебана, бля, ебаные кропли, бля. Сука, бля, ебаные ебани, бля. Откал нож, Айенс, ты fucking дырс, бля. Нахуй, эй, бля. Нахуй, эй, бля. Сопроти, бля. Ко, рикл, рикл, пар граузишь, бля. Пидарас, блядь. Ктиос, блядь. Кретинс. Вау! Вау! Лаби, чеки! Tagad kā? Es gribu saprast, kā! Es zinu, ko aizmirstu pielietot! Šito! Es aizmirstu lietot to... Tipa Night Vision, blei. Wow, blei. Šitā mirt Uldon, blei. Es esmu tāds bomzis, blei. Es esmu tāds nabags, blin. Nu, reku, man jātiek uz turienu, reku, man rāda. Rekur ir čalis. Es dzirdu tos japāņus, es viņus dzirdu, saprotiet? No kur viņi ir? Tātad, re, kur ir viens? Viņš man pamanīs! Jā, es neciešu japāņus, blin. Jā, šitas ir klusībā jādara. Šis ir jādara klusībā, te nevar pušot. Es gribēju kaut kādā veidā no viņiem aizskriet, bet... Pagais! Man tur ir jāiet. Es ne tur aizgāju, pats anī. Oh my god, pāri ku... Oh my god, nē! My god, turies! Mirst japāni, blē, saprati, blē? Sučka, blē, šķība cainājas, blē. Sukuts, blē.
Nu kur viņš ir tas mans piderasts, bļiņ? Es dziru tās japāņu balsis, bļiņ. Hamačiņā, hoj, hoj, hoņačiņā, maļdoļ. Viss ir, tu mīrsi Japāni, saprati? Tu mīrsi Japāni, bļiņ. Nā, bļiņ! Mirsti! Klusu, bļaj, nemaz nebļauj, bļaj. Saprati, bļaj. Wow, es būtu iekrits iekšā. Ev, lidmašīna kokā! O, ev, tā nav manējā lidmašīna, kas nokrīt pirmī. Iepriekšējā sērijā. Wow! Ā, viņš tipa izlaida. Pacanē, jūs domājat to pašu, ko es? Jūs domājat to pašu, ko es? Muļēt, krepls! Es zināju, suka jobanā, bļeļ! Šība cainā cūka, bļeļ! Jobanā Japāna, bļeļ! Es ar viņiem nekarošu! Nākuj, pārāk daudz, bļeļ! Jobani, rod, bļēj, suka! Pizdā, nu atkal pakās, suka! Pa! Pa, kas tas bija pirms? Kaut kas noraustījās, bļēj! Nāni, hirumai madeni ajāsaramu kanmen suru sā. Kas man noraustījās? Jūs redzējāt? Jā, mada tikam vārdo. Ehēdumu gā koko ni kuru madē šibaraku kakaru. Re, kur ir Japāņi, jobanie, bļin. Oj, čals ar zobenu, bļin. Nu, davai, pakaži, bļin. What the f... Eku manējais čomaks! Ev, bet kas tas pa gļuku bija pirmīt, redzējāt? Noraustījās spēle, bļin! Kaut kāds loadings parādījās. Do you speak Japanese? Do you speak Japanese? Fuck you, blē! Haņu haņu! Hile čukole heilole! Kas ir? Wow! Kas notiek? Kas notiek? Ev, kas tie tādi ir? Čals ar uguns smēķēju! Paga, tie ir manēji! Es still alive! Yeah, no shit! Cut them free! Jē, tie ir manēji, pacani, bļin! Tie ir mūsēji! That's why we're here. Sergeant James Washington, Army, 93rd Infantry Division. Lenny,
James Washington's. Got any planes? We need to get back up there. Planes? We're lucky they gave us ammo. Блин, нормал, чалый мугун, сметайс, блин. I'm right here. You know how to use a gun? Went through basic just like you. Sarge, who's that company? Блин, как нодит, знай, тос япанец, блин. Нодит, знай, япанец, так это от блусас, блин. Но? О, эй, мне дава строить, пацаны. Ā, man ir kaut kāds abilities, ka es varu ķipa palēlinājumā maukt. Tas ir tāpatās kā GTA tam Maiklam, man liekas, bija, es neatceros. Come on, Zī, drēžam tos japāņus, johaidī ar ārā, bļeļ! Es viņus drēzīšu visu nakti, bļeļ! Sapratāt, bļeļ! Sapratāt, bļeļ! Ko, bļeļ! Headshot, bitches, bļeļ! Headshot, japāņi, jebanie, bļeļ! Es jūs drēžu, japāņi, sapratāt, bļeļ! Ko jūs varat izdarīt? Jūs neko nevarat izdarīt, sapratāt? Paņemiet labāk, bļeļ! Ā, man nav, ganā. O, blēc, jūs tur daudz esat. Yeah! Sukas, blē. On me, blē. On me, call on me. Call me, call on me. Call me. Zina to dziesmu, Erik Sprites, call on me, blin. Džeki, apskatieties videoklipu. Es jums garantēju, jums patiks. Es varu sadarēt, ka daudz noklausoties Call on Me, ja? Vismaz, nu, es varu sadarēt, nu, daudz pats un pazaudēs vienu zeķi. Zeķi, no zeķu pāri paliks tikai viena zeķa, blē. Come on, Zī! Vai aiziet, Zuzi! Eyes up, people! Come on, Zī! Better than loading trucks, that's for damn sure. Bro, mēs džungļos esam! Šis ir karš džungļos! A kas man ir sekundarīs? Pistoli? We ain't exactly in a credit getting business. Oh, colored regiment. What the fuck, bļe? Kas tas ir, bļe? Šitas ir karš džungļos, veči, es jums saku. Reāli karš džungļos. Hold up. No? No? Tur kāds ir? See something? No. No! Checkpoint reach, davai. Just like this. So how do we cross? So how we do cross? Sniper's out. Pilfrey, your name's up. Hope there's grits in heaven. No? Like bait? You volunteering? Hell no. Oh! Eyes on the canopy. Go! Oh! Like bait? You volunteering? Hell no. Then shut your... Skaidrs. Man viss ir skaidrs. Hell no. Then shut your mouth. And keep those Pizdēts, kas tas ir, blin? Kas tur šauj, jobanais kropls, blin? Tur snaiperi ir, blin. Tur nevarēja skriet, blin. Pīdārās, tur nedrīk. Vo tagad jāskrien, blin. Es pārsteidzos.
all right? Still got all my parts. Checkpoint reached. Jais, nedrīkstēji skriet. Into the grass and stay low. Cik es reizes nomiru šinī epizodē, joban ir atbūt. Oh my god, atkal snai. Pa... Rekur! Viņš nebija... Tas bija tas piderās, ja tajā kokāblē. These crazy motherfuckers strapped themselves up in trees. What are we doing out here anyway? Brad shipped in the 93rd to help the 23rd take this rock. No? It's a Japanese base not far from here. It's protected by a hollowed out ridge. The rest of my boys are stuck behind a locked door. And we're the key. The hell does that mean? Wait, just shut up and do what he says. Clear out that ridge. Move on that base. Re, kur ir šis piderās, blin? Šitas pa mums šāv, šitas man nošāv divas reizes, blin. Ko mēs ar tādiem daram, kas man novāc divas reizes pēc kārts? Tieši tā. Pasveicin Džekiju, blē. Nu, tie... Ko pagriezāties, blē? Nu, ko lūri, blē? Hey, how are we gonna get into that ridge, Booker? Knock. Kas ir, blē? Hey, how about we play these fools from Duke Ellington? What the fuck, blē? Everybody loves a cotton club? You find me a trumpet, Lewis, and I'll take you up on that. Ejo, te man liekas būs baigā boņa, veič. Got to pack mine before we shift up. Te oši pēc kaut kāda ritīgākā kara, blin. Es, blin, man pietrūks lodas, blin. Ui, johaidi, nē! Apstādīja! Kā šito var apstādināt? Es netīšām uzspiedu. Oh! Kostos pa ierodzi! Nihuja sebe! Pasies to! Davai dēdzinam, ble! Pideras, blēģ. Dievs, manai normāli pistoli, blēģ. Blēģ, Džeki, man nav ierotas normāls. Viss? Iedomāju šo. Viss apstrādājot, blēģ. Es paņēmu arī kaut kādu sūdu ierots, blin, rokās, blēģ. O, STGs, davai. O, davai. Vismaz STGs, davai, 25 slodzi. Pasies, kā tie Japāņi pidarasi, blin. Viņi sabūvējuši šitās ten, nu tās alas, tā, nu šitās ten, pasies. Un te viņi iekšā sēž, ja? Te viņi iekšā sēdē? O, tā, ko, nē, nevajag man to type, tas types sūts ir, blin. Ev, pats sanī, pagaidi mani, blin. Obligations to our country never cease but with our lives. Kas man sekundārīs pistola, what the fuck? Well, someone give Lenny's gun to John Adams. We can use the help. We'll do what we can. No. Brother fighting in Europe. If mama loses her boys to both Nazis and Japanese. Well, tad Nazi, tad, blē, Japāņi, blin. Kas būs nākošais, blin? Nu, vismaz labi, ka es neesmu viens pats. That's the one. Holy shit. You're kidding. Are you insane? Kas tur ir? Kelpie, Hernandez, you're with me. Wilco. Power, you're a dragon. Once we clear the wire, we'll be under heavy fire.
I need you to turn up the heat on these bastards. You got it, Sarge. Jackson, a word. Ну! Talk! Yeah? You're gonna help Private Howard get to that wire. And then, you're gonna keep him covered on the other side. Understood? Yeah! In the sky, I'm your man. But this, I'm not the die face down in the mud type. Then you shouldn't have got yourself shot down. There's a difference between suicide and sacrifice. You do well to learn it. Sapratāt, jā? Nu jā, karoči, šis mans karakters, ar ko es tagad spēlēju, viņš ir ļošķiks. Mēs pagājušajā epizodē ar viņu lidojām. Nu, viņš tā kā, nu, speciālists lidmašīnās, jā? Viņš nav speciālists uz zemes. Kraučā. Bet te jau kritušie, pasies! Nabadziņš, reku, no mūšas apkārt lido, blin. Kraučā? Tā, fuck, kur jūs ielīdāt, idiot, drātīs, bļiņ? Stulbi esat, bļiņ? Jūs drātīs ielīdāt, jobanie, bļiņ? Čaļi pa drātīm hujāriem, bļiņ. Wow! Čaļi pa drātīm vienkārši hujārī. Ej, te jau normāli, pasēdz, guļot jāmāc. Vai? Bļa, ne, neiepinies, bļa, joptoj mani. Shit. I need a hand. Quick. O, sēj, pagāj, pataš zībli. Davai, ar savu, bļaģi. Uguns mētējušam čalim ir uz muguras, blin. Davai. Wow! Ļaģi, sašāvu! Viņš sašāvu! I'm a fast learner! Hell! Viņš man dod to? Viņš dod man uguns mētēj? Nu nedirs! Nu nedirs, ka mēs varēsim dedzināt! Jā, man ir uguns mētējs! Pacanī, man ir uguns mētējs! Oh my god! Come on, Z! Sākam dedzināt, bļe! Sākam dedzināt, jobani rot, bļe! Zīs nodedzināšu kropļus, bļe! Es jūs nodedzināšu viepļi, bļe! Dedziet, jobanie japāņi, bļe! Sapratāt, bļe! Kur es dzirdu japāņus, bļe? Kāpēc es dzirdu japāņus, bļe? Dedziet kropļi, bļe! Ej, kur manējie, pacani? Es viens pats tagad te karoju, bļe. Kas notiek? Ej, manējie, ej, ko jūs stāvat, bļe, jobani? Kustieties, bļe, strādājiet, bļe! Kas man vienam pašam jātašī viss? Viss vienam pašam jātašī, bļe! Ko? Uz kurieni, bļe! Jūs neko neredzējāt! Jūs neko neredzējāt.
thing is insane! Come on! Come on, Z, drāžam, blēk! Jāvanies, sukuči! It's time! Go! Go! Viss, man beidzās! Man beidzās! Man beidzās uguns! Cik man lods? 100 zebis. Let's move. Go, go. Another gun, Pelfrey. Давай, давай. Grenade, grenade. Ой. Бля, ведь ты тац, карш! Uz kurieni man tu te sataisījies, bļa? Uz kurieni? Jovanais sukurs! O, tu it uzlaidīsim gaisā puļamotu, blē. Oh my god! Pelfrey, shoot the flare! Let's see him stop us now. Are you fucking crazy? Why would you fire that here? You just gave the entire Japanese army all over... Kasturbi, kasturbi! It's not for them, it's for the rest of my men. Right on schedule. Lieutenant, come take a look at this. Come on! Here come my boys. Can they finish the job? Check out the hangar. Oh, tank! Tank, bro! Radio tower. Lead machine! Lead machine! Val dive bomb. You know anyone to fly it? This was your plan all along. Man, it's the lead machine, jāiet! Slow down the Japanese. But we had someone in the air. Wouldn't that be something? Давай, Sergeant. I was hoping you would say that. Let's get down there. Come on, suck. Do you even know how to land that thing? When's that ever stopped? Let's go. Yeah, man. Man, jātiek laikam uz to lidmašīnu, sanāk. Money full. Esi full. Jā, viens džeki, no. Atis manē. Bļā, viens. Cik jūs te esat, jobanie, bļē? Tie visi japāņi, bļi. Nav pa daudz bišķītiņu. Jopanais, Japāns! Bet tur tanki normāli drāži, bļē! Labi, davai, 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 davai! Man
astoņas lodzes. Turec. Davai, kaplējam to dārzu, bļi. Te pilns ar nezālēm ir, bļi. Pilns ar nezālēm, bļi. Es viņu zdrāzīšu, šī jabanās jāpāņas, bļi. Bļi, šādi ar turētu, bļi. No, kur vēl? No, vēl ir. Nāhuj, caur sienām jūs drāzīšu kropļu, bļaģi. Pasiet, kā es jūs drāžu, bļaģi. Šnelā, bļaģi. Šaisē, bļaģi. Nu, cik jūs tur būsiet, bļaģi? Oh my god, cik viņi tur ir? Viņi beigsies kādreiz? Tev pacanī, viņi beigsies vai ne? Tev viņi nāk, viņi nebeidzās. Nopien. Viņi nebeidzās, veči. Man jārīkojas savādāk. Oh my god, man tanks nāku uzbrauc virsū, bļeģi. Jobanā kuce, bļeģi. Jobanā šmara, bļeģi. Šnelā, bļeģi. Jā, esmu low. Esam ļoti low. Man nav lodzes vairs. Ja man nav lodzes, tās lodzes tik ātri tērējās, bļe. Nāhuj, rokam Japāni, daudz tevi, bļe. Suka, bļe, jabanā, bļe. Lodzes. Yes. Nu ko, šādi, Herakls, saprat, Tarzāns, bļe, esam fucking Tarzāns, bļe, jabanā kuca, bļe. Kur tā lidmašīna, jabanā, bļe? God, te tāds actions ir, bļe. Uz kurien tu skrieni, japoņies, bļe. Ir lidmašīna, let's go, zī, bļe. Hujāriem iekšā, bļe. No? Claim, let's go! Come on, Z! Fuck me, bļe! Ha! Davai, dražam, bļe!
Take this. Ража meni zjebane ozle, kroblje zble. Find us some runway. We'll handle the rest. Put your passes to it! Oh! Let's go, bleh! Jackson! Beach cover fire! Plane coming in! Use that LMG! Скоро нерв. Pa kurvi njer te jobane, bleh, šta radiš, bleh? A. Šitie? Vai tie ir manējie, bleh? Viņi nekrīt neviens. Nē, es esmu gadbjūs, bleh! Kas man fucking jāšauj, bleh? Kas man jāšauj, bleh? Show us what you can do, Lieutenant! Bleh, jopanā suka, bleh! Bleh, vispār neko nevar saprast, bleh! Ko jāšauj, bleh? Kdievs! Nu! Davai, bleh! Lido nahoj, bled. Lido nahoj, bled. Austin se izrao, bled. Es nevar. Šitā misija kaut kāda padabīla, bled. O, bļe, davai, šneļā, met zemē bombu, bļe. O, ir ar... Come on! Uzspridzin šo jobano bāzi, bļe. Come on! Let's go! The men of the 93rd changed... Ir! They showed the flying daredevil... Viss! Es ceru, ka šī misija būs beigusies, bļe, man zaibal, bļe. Tie jobanā, jobanie džungļi, bļe. The only way to win... was to have each other's backs. Cik es reiz nomiru, blin? Cik es reiz nomiru, blin? You see his actions? You will know who Wade Jackson really is. Trash, blē. Oh my god, tur džungļi, džungļi ir trash, blin. Visu laiku kaut kā jāsnīku. I don't care what he did before. Wade abandoned us in Hamburg. Ah, tagad atkal realitāte. I get it. Šī realitāte, jā. We're not in this shithole because of him. We're in this shithole. Because some sodding krauts think they can crack the best team I've ever worked with. Now, we need a plan to get us out of here. We're surrounded by Nazis. Even if we escape, we're gonna Nazis, bleh. Nazis. Maybe not. No. Polina, давай, бля. Узасин сау назы, бля. Ej, bet viņai nazis ir kamerā. Ej, viņi varētu nogalināt kādu. But we'd come too far to give up on getting those files. Polina being next gave us time to get ready. Ej, kur ir šitas pidaras? O! Nice to see you again, Fallen. Nice to see you, blin. Jobanais šitas ten, blin. Please. Fritzis, blin. Fritzis viņš šitas ir, točnam, bļe. This is exactly what I imagined your weird little office would look like. Bļe, tas krieva akcents, bļe. Fritzis, bļe, jubanais Fritzis. Pasis to šo friča seju. Fritzis, bļe. Tell me what your team is planning. Lady Nightingale. Suka, bļe. Netīrais Fritzis, bļe. No? Stalingrad. Stalingrad. The city that arrested the Nazis' eastern expansion. Stalingrad. Had the city fallen, Russia would have crumbled. Paga, mēs jau bijām Stalingradā. The Germans. Tur visu. Underestimated Russia's will to survive.
Pacani. Šitas ir pēc tā Staļingradas nopostīšanas. Sanāk, jā? Tad, kad nopostī. Jā, Paulīna, re, kur ar savu brāli kāds. Miša, huīša, blin. Jā. Jā. Šitas ir pēc Staļingradas. Pasis. Re, kur ir, ble, friči, ble. Jobanie friči, ble. E, kur Paulīna meklāt tiek, ja? Karoči izsildināt Paulīnas. You heard Steiner's been creeping in all the commercial district. Sense? He's never far from the slaughter. Svolač. Svolač, ble. But we should see who they are so we can let their families know. Knife. Jā, šitas ir jau pēc. Pēc tā laika, kad nopostīja tie jobanie friči, blin, Staļingrad. That's a sniper shot. Precise. You think they still... might be. Headshots. There's more cover this way. Čalim headshotā ielikt. Find part of Steiner. Wow, ok. Nu ko, dāmas un kungi, zēnu meitenes, es domāju, jau mēs tuvojamies jau stundu garai epizodei. Es domāju, ka šeit jau ir jauna vieta. Es domāju, ka arī uz šīs pozitīvās notes mēs nobeigsim šo ceturto epizodi un jau piektajā epizodē mēs turpināsim tieši no šīs vietas. Nu, lai vienkārši šajā epizodē tad būs tikai tie džungļi, un tad nākošo mēs sāksim paskaties jau Staļingradā, ja? Tāpēc, dāmas un kungi, paldies visi, kas skatījās, paldies visi tie, kas saspied laiciņus. Un, jā, tiksimies jau pavisam drīz jau piektajā Call of Duty Vanguard epizodē. Nu ko, gaidiet mani, es drīz būšu atpakaļ, bet pagaidām es saku jums lielu atā. Mua!